Labvakar, jaunieši. Kā jūs sauc? Anatolijs. Nikita. Pastāstiet tādu divos vārdos, kāds bija superfināls. Nu, bija ļoti labi. Ļoti forši. Prieks redzēt kusiņu iekšā. Jauku vakaru. Spasībo, bašoju. Kas tev palicis atmiņā no šīs vasaras? To, ka mana komanda ir ļoti laba, mēs saspēlējāmies un visu laiku izrāvām uzvaras. Slēpums par viņiem. Jā, tas viņu treneris varbūt? Nē, bet... Menedžeris? Menedžeris, jā. Kāds par viņiem fanoja? Tribīnā esmu bļau. Parādi kādu bļau. Jā, malaģis, Džeki! Ņemsiet viņu uz nākamo sezonu par menedžeri? Nu, ja viņš ir Latvijas U16 spēlētājs, noteikti. Okay, kāpēc tev, tu ieteikti nākt citiem nākt uz grīziņu spēlēt? Tā, lai varētu progresēt, kļūt labākiem un iepazīt citus pretinieks, kā viņi spēlē. Bēs Rīga Ballers! Nu, jums ir vislielākais atbalsts, man liekas. Džeki, es neredzu pilnīgi nekādas emocijas. Jūs uzvarējāt superfinālā! Jūs nav emocijas! Nav jau pirmā reize. Savage. Kas bija jūsu lielākais atbalstītājs šajā sezonā? Vecāki. Jūs gribat kaut ko nosūtīt viņam bučiņus, apskāvienus? Veselību. Veselību vecākiem, lai izturētu šos džekus. Ko tu nosūtīt vecākiem? Tagad 3, 2, 1 sūta mammai sveicienus. Čau. Es tev tiešām sveicu tavā... Māmiņdiena ar mājā, Džekson? Ā, jā, tad... Tad čau. U15 čempiņi šajā superfinālā ir komanda... Ziloni! Kāds sastāviņš? Es te dzirdēju no rūkijiem, daži atpaliek, Zumčikam nav komandas. Varētu paņemt viņu savā komandās nākamo sezonu? Nezinu, tad jau redzēs, kā sagribēsies. Nē, nu viņš jau, jā, nu tas ir... Kas ir? Rūkijs pro basket. Viņš ir labs? Mārtiņš Zumens. Viņš ir labs, jā. Tev atmiņā visvairāk. Es noteikti atcerēšos to, ka viņš gandrīz trīs cilvēkus nosita. Ozera dūsmas uz citiem. Jums ir jāpaceļ savs MVP 11 reizes gaisā. Nu nekas! Jānis Burķis ir MVP! 5, 2, 3, 4, 5! Čau, mamu! Intervēju viņu. Nē, bet visu pa visām prasu. Pagatā! Var? Pirmā vieta beidzot. Beidzot, jā, pirmā vieta. Pirmā vieta. Sportlands! Pirmais! Tāds ir arī mūsu sauklis. Sportland be first. Tā spēle mums labi aizgāja. Mums vienkārši... Jā, mums bija 4-4 trojkās. Jā, viss neviemtus nevien trojka. Kaspar mūzoliņam šis speciāli. Jā, viem ir finālā. Tā, ja Kaspars tagad skatās, kas ir tāds pats pirmais, kas ienāk prātā par Kasparu, un ko viņam varētu tagad aizsūtīt tā uzreiz? Nu, sākas ar P un tad beidzas ar perimetru. Is. Bet... sorry, viss kārtīja. Nu jā, nu viņš sapratīs. Līza vienkārši Līza. Jā, Līza. Tā, jā. Līza, es redzu, ka tu esi ļoti skaista meitene. Veči visi uzreiz tagad rakstiet Līzai. Līza, tev ir jāpasaka Instagrams tad vismaz. Sportlands neder tagad. Nu tā kā Instagrams, jo tad būs grūti atrast tei. Tausi. RSU basketbols. RSU basketbols. Un shoutouts Kasparam. Reāli, tev ir liels perimetrs, es tā domāju, bet turās. Haralds, man liekas, pirmo gadu šeit pie jums, tā kā es domāju, ka viņam ir apņemību lielu, viņš domāja, viss sariktē, kā vajadzēja. Pēdējo reizi šeit esmu bijis Griziņkalnā, nezinu, kāds 5 gadus atpakaļ, tiek vēl nebija otrais stāvs. Nu. Remontiņš mums ir uztaisīts otrais stāvs. Diezni solīgi, diezni labi. Jā. Nākoši gribam būt uz trešais. Varbūt jumts beidzot būt. Tas jau būtu kaut kas unikāli. Jā, bet ko jūs novēlāt mums uz 12. Sezonu? Es domāju, turpināt progresēt. Jauns, neizsīkstošas idejas, skatītājs, un es domāju, arī ārzemju komandas. Es domāju, mums ir bišu vairāk jāreklamē šis viss pasākums, un viņš tiešām ļoti labs un daudz cilvēku. Jā, vienkārši daudz cilvēku, vienkārši nespēl, cik forši tam ir laika pavadīt, es domāju. Tagad man vajag uzvarētājs. Viņi jau krāvā somas uz New Yorku. Mēs nokavējām. Trešo reizi uzvar, bet otro reizi amatieros. Uzvar komanda. Kūsiņā iekšā. Enerģiskāk 3-4 vēlreiz. Kūsiņā iekšā! Sezonā nebija, pat nebija uzvar vienu.
Bija viena uzvara, divas otrās vietas, ja nemaldos. Tas bija vienalga, jo mēs izdarījām to, ko mēs bijām paredzējušies sezonu. Ja kurš var nākt un mēģināt pārspēt mūsu. Kādi bija pretinieki šodien finālā? Visi pretinieki. Stiprāks komandas noteikti, man liekas, kā pagājušajā gadā. Tukums nācis bija klāt, laba komanda ļoti. Šogad bija noteikti grūtāk, man liekas, vinnēt nekā pagājušajā gadā. Viegli nebija, visi cieņi žekiem, ka nāk un cīnās. Tikai priecāsimies par konkurenci. Visiem ir iespējas nākt un pierādīt sevi individuāli gan komandā. Tu biji galvenais sezonā, ja nu kas. Ja nu kas tu biji līderis šajā sezonā? Bet nu vienmēr jau ir galva, tad ir kājas un rokas. Nu, bija ļoti interesanti. Paldies! Paldies par interviju! Es gribēju pirmkārt visiem saviem kolēģiem pateikt paldies, kad bija ar manīm un mēs visi bijām kopā kā viens dūrainīts, ne, bet viens dūre. Kas bija tev lielākais izaicinājums šajā sezonā? Jūlijas laikam bija trakais mēnesis, kur mums neviena brīvdiena nebija. Jā, nu tās visas novākšanās, uzkraušanās, aizbraukšanas, atbraukšanas bija ļoti īstenībā ļoti sarežģītas, bet tajā pašā laikā arī interesants. Tak. Tas ir svieti. Par jauniešiem vai vispār par geto basketu? Nu, reāli. Es izskatos varbūt noguris, bet mana dvēsele dejo un manas smadzenes tagad taisa to sofku iekšējā ķermenī. Man ir balta bārda, baltas uzvedes, man ir balti mati un tu... Es esmu priecīgs par jauniešiem. Šautalds Haraldam Kārlim par pirmo gadu reāli, viņš ir bomba, jā? Ja? Halo!